Vienīgais vēlēšanu iecirknis Londonā, Latvijas vēstniecībā, vēlētājus sagaida ar krāšņiem ziediem un plakātu uz durvīm. Ierasts, ka Eiropas parlamenta vēlēšanās vēlētāju aktivitāte nav augsta, pie tam savu ārtavu devis arī Brexits, taču apzinīgākie vēlētāji ir klāt jau no paša rīta. Es domāju, ka tā ir ļoti svarīga diena Latvijai, visiem latviešiem, lai kur viņi dzīvotu. Un novēlēt par cilvēkiem, kas ir lojāli Latvijai, kas nes pienesumu Latvijai. Interesē, kas notiek Latvijā, un mēs gribētu arī ietekmēt un balsot par to, lai Latvijai būtu labāk nākotnē, tā kā mēs gribam izmantot savas tiesības un nobalsot. Protams, tas ir katra cilvēka pilsoniskais pienākums, un šinīs nedrošos laikos, es domāju, ir ļoti, ļoti svarīgi, ka mēs izdarām šito izvēli, lai citi to neizdarītu priekš mums, un tad mēs paši tad sākt čīkstēt un teikt, nu jā, bet pašam ir jāuzņemās atbildība. Es vienmēr cenšos, ja ir iespēja balsot, es braucu balsot, bet arī man vectēvs ļoti pēdējos mēnešus piekodināja rakstība laikam, ka noteikti jāiet balsot arī, ka vectēvs ļoti uztraucās, lai cilvēki, kurus mēs nevēlamies, lai nepārstāv mūsu valstī. Uzrunātie atzīst, ka izvēle bijusi skaidra jau iepriekš. Tīgi, lai būtu mums dzimtenē ekonomikai labāk, un lai arī mūsu pārstāvji arī darītu tā, lai cilvēkiem dzīvotu labāk, es tā teiktu. Darbi un rezultāti. Tas bija galvenais kritērijs, kā es izvēlējos kandidātu. Es varētu teikt ne partiju, bet tieši kandidātu. Es skatījos debates, kuras rādīja, un vairākas vērtības. Viena no manas svarīgām vērtībām atbalsta to, ka atbalstīja viendzimumu laulības un savienības. Man tas ir personīgi svarīgi. Un arī atbalsta jauno talantu un jaunas vērtības Latvijai. Lielbritānijā balsošana turpināsies līdz pa 10:00 vakarā pēc Latvijas laika, jo Lielbritānija atpaliek pa 2 stundām, un katrā valstī vēlēšanu iecirkņi strādā līdz 8:00 vakarā pēc vietējā laika. Tādēļ daudzviet pasaulē balsošanai vēl laika gana. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.